Ir divi bokseri. Vienam ir 9 klašu izglītība, otram ir augstākā izglītība. Kā jūs domājat, kurš būs nevis spēcīgās, bet kurš kreatīvāk boksēs? Nu, tad pirmā cīņa jā, bija man mežā, gladiatoru cīņa. Nu, paldies Dievam, to cīņu vinnē. Tur bija tā, ka divi mani tur, trešais sit. Pretēja kustība, jā, hop, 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 hop. Atkal smadzenes strādā mazliet savādāk, jā. Pasties, ka es tālu aizgāju projām. Tev pleci vispār nestrādā. Tev ir jāsit tur, kur tagad galva ir, lai viņš iemācās uztaisīt noliecienu. Jo uz ielas, kas notiekās uz ielas, tas ir pavisam kaut kas cits. Tas nav sports. Pateikt tiem čaļiem nē, viņi pēc tam pamodīsies reanimācijā. Man likās Rokijā, taču, kad dabu pa sevi, tad tur vēl vairāk spēks. Taču, vispār, man tā liekas, būtu aizgājis tālāk mācīt, tas būtu jurists. Tātad pirmais tā ir izglītība. Boks ir tāds sporta veids, kas viņu norūda par īstiem večiem.